Nu ko, laižam pie Kristas Pelmaņa ja paliksa apstīties viņa laivas projektu. Man ir diezgan liela pieredze laivu būvēšanu, pārdošanu, braukšanu, visu kaut ko, kas tik nav bijis. Un man liekas, ka šeit vajadzētu būt vienam no interesantākajiem projektiem, kas Latvijā vispār ir tapis. Braucam apstīties. Čau, čau. Čau. Klausies, zikā, man liekas, ka man ir tā pieredze ir ar tām laivām. Šitas ir laikam labākais, ko es esmu redzējis, kas ir, nu, te es saprotu, ka lielākā daļa visu pašu rokām taisīts ir. Nu, man liekas, ka baigi labs tas projekts ir. Darbiņš būs ielikts, jā. Kas klausies, kad uz ūdenes būs? Un tagad, kad nokasīs ledus, varētu aizbraukt pamēģināt. Es neesmu nekad ar tik lielu motoru, piemēram, ar Umpeli brauc. Jāpastāst, kā tur viss tas izpaužās un tā. Bet īstenībā par Umpeli ir tā, ka tas ir tāda baigi nenovērtēta lieta. Es jau sen braucu, man ir tāda, nu, mačos mēs gan braucām lielu laivu, bet tāda copes laiva, man ir tas Rangier Umpeli, nu, sajūta ziņā es taisa sēžu, pilnīgi tas pats ir, un man nenormāli patīk. Tas liekas, ka baigi ērti. Tas ir tāds nenovērtēts cilvēkiem, liekas, ka ir laiva, tad vajag stūri. Nu, man daudz bija, jā, daudz pārmetumu bija par to, kā tu taisi laivu un viņai nav panels, un tev būs augsts un tā, un šitā, bet es... Nē, tu arī biji tas cilvēks, kurš pateica, ka es biju pa to Rumpeli, bija tā, ka es tā domāju vēl, vajag, nevajag, un es tā skatījos, ka Edgars Deicmans un tā diezgan labi startē čaļaši tādu tipu laivu, es tā domāju, nu, ja tie iet pa pirmajiem, zin kā parasti arī sacensībās, ja gribi būt pirmais, skaties pēc tiem pirmajiem, tā, nu es tā pastījos, viņi diezgan stabili tā augsts startē tie čaļi, tāpēc tas izpildības tāds, bet pa to motoru, jā, nu, tu biji tas cilvēks, kurš pateica, vecīt, ļoti labs lēmums, pērts ciet, tikai vienīgais vai viņu, tu man teici, vai es dabūšu viņu vispār, nu, to Rumpeli un tā, bet tā, man kaut kā izlēc un dabūju. Jā, man Lietuva nav baigi populāri tie Rumpeli, bet, nu, tev novēcās dabūju, tas baigi forši. Un, es esmu ritīgs Rumpeļu piekartējis, tu paskaties, cik tev vietas laivā ir. Un iedomājies, ja tev ir šeit stūri, tev ir konsola, cik tas noēd, te ir tev to, un vēl arī, piemēram, tu sēdi šeit, nezinu, tādī pašā panoptikā, jā, šeit ekrāns, te tev visi brīvs, tev nekas netraucē. Nu, man ritīgi patīk, nu, un tavs projekts vienkārši mega liekas. Bet tad būs labi. Ja tu Giņš saki, ka ir labi, tad jābūt labi. Kā tu domā, nu, tu neesi testējis, bet kā tu domā, cik ātrums varētu būt 70 zirgi? Nu, mums sēšanieks gāja kaut kādi 59, nu, 65 viņies. Nu, šitāds korpus, jā, tu testēji? Jā, tieši šitāds korpus, sēšanieku svars, tieši tāds pats, tikai paneļi bija, tai laivai. Jā, nu. Merkurs sēšanieks gāja, jā, 59 km stundā. Jā. Nu, ar šito 70-nieku, nu, es ceru, 65 vajadzētu iet. Nu, jā, nu, tai laivai ir jābūt ātrai, viņa korpus ir trimarāna tipa. Viņai ir jābūt ļoti ātrai un stabilai. Vienīgais ir... Uz šitiem te nedrīkst. Jā, nu, baigi interesanti uz ūdens, baigi gribētu arī, nu, kādreiz pabraukt arī apstīties, kā sanācis. Viņa tā forma tā kā pludiņš stāv uz ūdens, viņai tā iegrib baigi bazātam trimarānam. Jā, viņa patiešām izstāst tā kā virs ūdens stāvētu tā kaut kā, es nezinu, bet... Nu, ir svars jau ir tagad, es teicu, nu, ar visu motoru tagad kopā šitien 600. Jā, cik ir platums un garums laivai? Garums ir 5,07 vai kaut kas tāds, bija 5 kapēkām, bet mazām kapēkām. Un platums bija ārējais 182, man liekas. Mm-hmm. Jā. Nu, bet man liekas, ka šitas ir tāds optimāls izmērs, nu, gan ikdienas copē, gan mačējiem, gan jebkam. Nu jā, zin kā, visas tās laivas man arī, es jau smējos, pirmo nopirku 2,85 man bija ar cieto grīdu gumijas laivu. Nomērī viņu no purni līdz teienai, nu tā laiviņa. Es arī daudz, kam gājas caurtenī, laivu izaugsmē, un es zinu, ko nozīmē. Tad jāieliek ūdenī, tad varēsi saprast, jo tā arī tā, ja viņi iztaps vidū nolika to 2,80 laivu, es čomu teicu, veci, te ir atliek tiem galiem mums vietu un tā, bet aizbrauc uz ūdeni, un jā, ja vēl līdz copeni, tad ir vispār augas. Bet šitien, jā, te viss ir domāts, šitā. Šitiem visi domāt staigāt, šitā kasta ir arī viss, ka mēs varam aizskriet, kā es te teicu, nu, es te copēju, pārinieks bļāju sacensībās vai kā, ka vajag ieķermo tīkliņu, man nav te pat lejā jālec, es pat teien aizskriem pie viņa, nu, tie var staigāt viss, jā, te viss ir, tas ir viss staigāšanas drošības viss. Tādā ziņā. Jā, zikā, man liekas, mēs varētu, to kā es paņemšu kameru rokā, palūvuram detaļus varbūt. Te mums ir.
Šito rādīsim arī te grīdā, kas tam notiek. Jā, tas ir, man liekas, baigi interesants risinājums. Norvēģi laivas tais tāpat kā ir kaut kādiem lielajiem zeja skuteriem. Ja tur uzgāžās ūdens virsū, viņš notek pats uz, no klāja nost vienkārši pa noticēm. Tad mēs kaut kā, tur tā ideja ir pašpikot no tādām laivām. Reku ir automātiskais ūdens sūknis iekšā. Vispār grīda, te ir reku cieta, te ir viss kasta vienkārši, te ir viss cieta, jā. Grīdā ir 800 litri putas iekšā peldspējai kaut kādai. Šitai jā. Grīdā, bet nevis putas, bet cietākais puķiks, kas ir putoplasts cietākais. Mhm. Bet pēc idejas vienalga, jo tur nepiekļūst gaiss, nevajadzētu arī ūdenim nekad tur krāties. Ja? Bet ja tur kaut kas tāds notiks, tad, protams, taisīs kaut kāds noteks un dabūs viņā. Labi, un tagad izstāsti to, kad ir pieņemsim tev beidzies akumulātors, viss ir jā, un tagad man ir, reku, ir automātiskais sūknis, kas pats ap ludiņu saprot, ka te ir iekšā ūdens, viss, kas nāk no laivas lietu slīst, vai kas nāk šeit iekšā krājās ūdens. Pludiņš saprot, kad te ir ūdens, viņš pa bortu kačā ūdenārā. Pats. Bet, ja kaut kas notiek šitam zēnam, vai, piemēram, gāžās ūdens iekšā ar viļņiem tā, ka nu, aizbrauc mancās vai kā, un gāžās ūdens iekšā tā, ka tas motorīts netiek galā ar to, un līmenis ceļās jau augstāk pa šo kastīti laivā, tad lūk ir noteicis divas caulības. Uz pašnoteicēm reku ir zamākajā punktā laivai aizmugurē lūk pa trubām ar pretvārstiem iekšā divas trubas. Jā, divas trubas ir. Un, un aiziet viss ūdens notek mums smuk nost no klāja, kas jā, ir pat daudz. Jā, tas ir arī kaut kas plus, ka tev var gadīties, ka beidzās akumulators vai kas, vai, nu, ja stāv laivas ūdens ir, tad... Kaut kad tur sacensībās atstāja un tur ir baigais lietus kaut kāds, lai tev tur nenom... Jā, viņš pēc idejas viss, viss smuk tek nost. Jā, bet nu, šis nodalījums man ritīgi pateikt, es redzu, ka te ir nu, baigais darbs ieliks un ļoti, ļoti akurāti un tā ļoti pareizi manā skatījumā. Un, un skatos arī trubas te ir, nevis parastās, bet... Nu, trubas arī, nu, te varēja likt tās baltās, kas ir tās, re, kur tur mēs redzam pakarināts, ja? Jā. Es viņas sākumā biju arī uz zivkastu un tā ievilcis tās baltās, bet viņas pie augstiem apstākļiem paliek cietas. Jā, viņas novēlst. Un tu var likt kaut kāds sešas hamuts, viņa tāpatās, nu, sūksies kaut kas garām. Bet šitām, kas ir degvielas šļauks un hidroliskās šļauks, viņām, principā, ar vienu hamutu pievelkot, nu, tur neiet ne pilu. Man vismaz nekad nav, es darbā strādāju tā, ar tvaikiem, man pa tām trubām nekad nav nevienu ūdens pilā aizspiest ar vienu hamutu ciet. Nu, tāpēc te ir, es pats savilku tāds. Viņas ir dārgāks, bet viņas ir, man liekas, ka labāks. Nu, tādā ziņā. Nu, tās smukāk arī neka visas melnas. Ir gan smukāk. Un, tas arī svarīgi. Un vēl jau, kas ir interesanti, ka, manuprāt, šāds laivas būvēšana ir arī ritīgi foršs hobijs. Man tā vairāk kā tā pat makšķerēšana, ja godīgi patīk, tas šitais ten pats, tāpēc mēs te arī tā cīnumies. Es domāju, ja tā nav sirds lieta, tad labāk to nedarīt. Nē, nu kā, nu, tad to var tā paviršāk un tā ātrāk izdarīt. Nu tā, lai vienkārši laivu būtu, to jau var ātri izdarīt, bet ja grib tā, lai ir vispēc, kā mēs sakam, pēc feng shui, tad nu tāpat jau ir kaut kāds kļūdus, noteikti. Nu kaut kur. Klausies, nu beņķi arī, man ritīgi smuki ir. To es galvenais, kad... Jā, un Alkantāra es vēl nebiju redzējis copus laivā. Tā tā vaļība, bet es gan domāju, ka viņa ātri nolietosies un tā, bet tas nekas, jo tos šitos Latvijā tais uzņēmums tur nu, 50 eiro robežās šitādu vienu krēslu pāršuju ar visu tavu logo izšūtu. Nu, tas gandrīz tā diezgan tā palēti ir tā kā, nu, te baigi nav arī ko pārdzīvot, ja viņas pāršūtos... Tos pārvalkus var, es domāju, vienā setā nav tik traki. Bet iztās ļoti smuki. Nu, mēs, jā, centāmies, tur biedziņu tādu un šitādu, bet ja taisa, tad taisa, zin kā, tad uztaisa tā riktīgi. Priekš sevis, ja vēl taisa, zin kā. Šita te man ir uz klamburiņiem diviem, reku, ir gaste kātiem. Viņi vēl man te nav pabeigt līdz galam, es atvainojos tad iekšā kaut kādi, ja? Bet šeit ir kasta kātiem. Nav tik kruti kā finvalos, kaut kā ka bāžu trubās iekšā vai kā, bet ir šādi. Katrs kāds ieliekās, vēl viens šitāds tur būs, iespraužās šitā iekšā tajā mīkstajā.
Bet, zin kā, man liekas, šis risinājums ir ļoti labs, jo tā, ka tu tenī strubās tos kārtas, man ir gadījies salaust arī tieši tenī, kad tu bāzi iekšā trubā, tad ir atlaust riņķi, šeit tu visi tu redzi, kur tas kārtas ir, un man liekas, ka jā, nu galā būs spicītēm porlons, ka spicītas smukus porloniņu uzsēžās virsū šitā, un principā viņam nav kur aiziet, te jā, te var tā var sešus, neesmu pārliec, ar multiplikatoriem. Varētu salikt sešas kāds, es domāju, bet ar šitām spolēm es neesmu pārliecināts, nu kāds četrus, varbūt piecus varēs, no šitajām, te kas te tās izdarīs. Jā, vadiņi visi tā kā es te rādīju, te topoguns apakšā iekšā reku garā, pa topoguni, rājens visiem, kas liek topoguns, šitās te īsās, kas te ir, ja viņi nepareiz pieliek, no viņas nav nekāda jēga, nu reāli, viņai jābūt kā bija noteikumos. Virs cilvēka galvas vēl cik centimetrs. Jā, viņam ir augstākam punktam jābūt. Jā, jā, jā. Un arī tajā pašā, ja tev viņi ir arī uz motoru, cits uzliek šitam, jā, viņa reāli pat nesanāk, ja es te sēžu, viņa nesanāk virs manas galvas. Tātad viņu 360 nav redzama. Nu, viņa ir neglītāka, bet cik mēs tumsā copējam, nu šeit arī, reku, ir ieeja. Viņa izņem vienkārši ārā un ieliek te iekšā. Nu, man, bet tad viņa ir kaut kāds 1,30 m viņa bija. Jā, nu. Viņi ir pareizi augšā, lai tas ir, mēs viņu liekam tā, viņa jau drošībai savai ir, it kā, nu tā, tā lampa, nu tādā ziņā. Nu, turpinam laivas apskatu ar slēģu panelīti. Man prasīja, kāpēc es tur viņu sliktu, tāpēc, ka es tā sēžu, tā kā giņš, tagad, tā kā kamera tā ar stāv, tā mēs arī brauksim. Jā, jā, tāds būs skats uz. Jā, degvielas līmeni es gribētu redzēt tā, ka es visu laiku brauc viņu redzēt, šeit var uzlādēt telefonu, te ir USB un tad ir tas Type-C, vai kā viņš saucās tas jaunais? Nu, jā, tā, kur var tie lādētāji iPhone'iem, jā, ir tie, jā. Ko. Un es saprotu tātad šeit, kur tur būs, būs ekalots, jā? Jā. Ok, būs ļoti ērti. Un tanī kastē tagad ir, tur ir... Šitajā kastē man te ir viss elektrībai. Elektrībai viss, te ir 200 amperestundu Life PO4 tas. Jā. Aķis. Nu, tam vajadzētu ritīgi ilgam laikam tam visam pietikties. Es ceru, ka ar to, nu, bet 12-nieks ehalots ar pano, 9-nieks ar pano, nu, ne pano, bet active target. Jā. Un vēl elektromotors. Pavilks, viņš? Pavilks, noteikti pavilks. Ja pavilks, tad viss kārtībā. Bet, nu jā, tā viss te savilks smuki, arī vadiņš smuki savācam neko šitām gofriņām un viss tā, lai viņš ir... Lai nemētājās, tas jau arī viņš nemaksā tādu kosmosu, bet pavisam savādāk izstās nekā, ka bardekā tur tie vādi kaut kā vai kā viņš, ka savāl aizbrauc uz hidrolikas veikalu paprast, tur piegriež uz metriem kādu vai. Jā, tas ir labs risinājums, kā vadas sakārto to. Ir visādas, var tagad es, man kaimiņš te ņemās ar mašīnām, viņš pasūtīs baigi smuki izstās tāds spīdīgs, tā kā kātus, ka liek iekšā tādu gofru. Bet vēl tajā arka sabāžu var no aļika uzsūtīt ruļos tādu, un ar viņu, ka pievelk viņu tā kā vēl sasienās. Jā, nu, katrā ziņā var izpausties visādi, bet nu, vadiem jābūt kārtībā viennozīmīgi. Jā, jo tad nu, tas pašam ir tas zaļais jau piezogās, tas tur tas uz vadiem, kas uzmetās, tas ir drausmonis. Viņš ir iekšā tikko, kā viņam būs iespējas zaļais, tas ir virsū uz vadiem un nav vairs kontakts kaut kur, bet... Jā, ja viss smuki savalk, tad nav pamata. Tur īstenībā, ja tā smuki ir savienots, salodēts viņiem ar tām termogofriņām salikts, nav jau pamata tur kaut kam arī izbeigties. Nu, tur, teiksim, ja savalk kaut kādas lampiņas, tur apgaismojums vai kaut kāds sūknītis, viņš gadiem iet, jā, ja viņam nav kur pārpūt tam vadiņam. Nu, kaut kur slodz arī nav. Man pa tejiem viss vārdi iet iekšā. Te 50 tādu caurulu iekšā ielikt vadiem, un zem tās caurules iet, divas caurules uz zilkastu, te priekšā, kur būs. Jā, tā tagad ir, pagaidām, tur vēl nav iebūvēt. Pagaidām viņi ir 1,10 m, es tādā arī biju domājis to zilkastu 1,10 m garumā, bet tā kā tur pustonu ūdens iet. Klausies tā kā 1,20 m līdek, ko tad? Nu tad neko. Nē, es biju domājis, bet arī tas pa to 1,10 m, kad ir... Citreiz tās līdekas, piemēram, ielikt, viņa attelpoties, pastīties, lai tu, nu tā kā es teicu, lai tu tur neatlaid kaut kādām kormorāniem barīm, piemēram. Nu tur, ja viņi ir izbeigusies, tad viņi ir izbeigusies, bet ja viņi vēl attelpojās un smuku uzvadās, tad visi kārtībā. Nu teiksim, ir tāds uz robežu zivkas, nu, ko nevar palaist. Ieliek te piesitas kābekli, paskatās, kā viņi jūtās, nu varbūt viņai visi beidzies, ja viņai visi beidzies, tu visi beidzies, nu tādā ziņā. Bet, nu,
divkasts parasti izmanto kam mānekļus saliek un tā. Mēs vismaz, kad es pagājušajā gadā neesmu nereiz izmantojis divkastu laivā, bet bija. Un tur ir mantu kasta priekšā. Tur var iemaukt arī vēl vienu šitā beņķi, bet tur būs tas lielais uz... Nu, kas ir tev uz... uz kājas, te varēs, jā. Te viens ehalots ar elektromotors būs, un te mantu kasta šitā. Līdz teinei. Te tā iekšā viņa liela mantu kasta. Te var salikt kaut ko, es nezinu ko. Viss kaut ko. Klausies izstāst, cik ilgi? Cik ilgi šis viss notiek? Nu, tā kā man nav ģimene, teiksim, sievu un bērnu, tad es to esmu uzbliezis, nu, kas ir februāra beigas, nu, šī tik tālu mēs esam tikuši. Un kad sākums bija? Novembrī. Novembrī sākām. Novembris, decembris. Janvārs, februārs, jā. 4 mēneši. Tā pa vakariem. Es jau arī braucu un strādāju pa dienām. Mēs tā pa vakariem, pa sestdienām, pa svētdienām. Mēs nebraucu ziemā makšķerēt, reku ir tas pats laiks, ko čaļi brauc copēt, un es vienkārši šitam nāk, man šits labāk patīk vēl pacopīt. Nu tā. Tāpēc arī var uztaisīt, bet nu nav, tik traki nav, ka gadiem jātais, tas galīgi nav tā. Es zinu, ka tu arī filmē, tev ir savas bloks un baigi daudz video, ko visu to laivu izstāst, kur to visu var redzēt. Un... Alex Crazy Fisherman kanāls YouTube'ā ir YouTube kanāls, un tajā mums jau ir tagad 8 sērijas, no pašas pilnīgi no nulis, kā mēs viņu uztaisam. Visu materiālu, visu, kā uztaisam šito laivu. Pilnīgi visu, ko es te daru. Visu tapsēšanu, kāpēc motoru uz Lietuvu braucām, tas ir, jā, 8 sērijas. Jau tagad ir vēl kādas 3-4 būs. Tā kā var ieiet pastīties, ja galīgi nav ko darīt. Es domāju, ka rītīgi interesanti. Nu, tas jā, cilvēkiem, kuriem interesē šitais, tie saka, ka diezgan interesanti. Un mēs braucam tais sērijās, arī tur runājam ar cilvēkiem, kas saprot, ko runā. Un nu tā, viss, kā piekab taisījām, nu, kā pirkām, braucām pakaļ, nu, viss, pilnīgi viss, kā mēs šitiem ten kaut kā tā mierīgi. Mēs būtu baigi priecīgs, kad tur ieiet un ielaikot vēl kāds to video. Lai ir jāeg no tā pasākuma, kad šito filmēt un rādīt, bet jā, nu kaut kā tā. Paldies, Giņš, ka atbrauci. Baigā tēma.